Un tad varbūt jūs varat ieskicēt, kas ir tas vismas piedāvājums, ko jūs sniedzat pilnībā uzņēmumiem, un kuriem uzņēmumiem varētu būt interese, vai nu jebkuram, vai arī tiem, kuriem ir kaut kāda īpaša interese un vajadzība? Tā īsumā sakot, tas, ko mēs darām, ir resursu vadības sistēmas, kā jau es pareizi teicāt, ERP sistēmas. Ko tad tas īsti nozīmē? Nu, uzņēmumiem ir dažādi resursi. Nu, mēs zinām, ka resursi ir nauda. Tad nauda mums ir. Resursi mums ir cilvēki, cilvēku stundas, cilvēku laiks, darbs. Resursi mums ir kaut kādas izēvielas, resursi mums ir preces. Arī gal galā šitas te galdiņš, viņam ir inventāra numurs un viņš ir gluži labs resurs. Un tie visi resursi uzņēmumam ir jāuzskaita un ideālā variantā tas notiek vienā sistēmā. Tev dati nav jāskatās dažādās vietās, bet tu vienā sistēmā redzi visu kopumā. Un, nu, tā tad, tas tā īsumā ir tas, ko dara mūsu resursu vadības sistēma Horizon. Protams, ka tajā var izvēlēties uzskaitīt arī tikai naudu vai tikai personāli vai tikai algas rēķināt. Arī tas, protams, ka ir iespējams, tomēr vislielāko labumu no sistēmas gūst tās organizācijas, kurām šo resursu ir daudz. Nu, Horizon savā ziņā jau ir kļuvis, manuprāt, gana leģendārs arī Latvijas vidē un ārkārtīgi bieži tiek lietots. Jums droši vien ir arī tāda salīdzināmā perspektīva uzņēmumiem Latvijā, kas darbojās, vai aizvien vairāk meklēties šādus risinājumus, vai vēl joprojām diezgan stūrgalvīgi mēs ejam tajā rūtiņu klades un paralēlās grāmatvedības virzienā? Nē, nu, protams, uzņēmēji var ar vien vairāk saprot, ka tehnoloģijām ir nozīme un izmantojot tehnoloģijas patiešām var ietaupīt un izvairīties no kaut kādiem zaudējumiem. Tāpēc, nu, ar vien vairāk, protams, sāk izmantot tādus komplicētākus risinājumus. Tā kā tas viss notiek un es domāju, ka tas iet nu, nākotnē. Protams, mazie uzņēmumi skatās arī uz mākoņu risinājumiem un nu, Visma kaut kādā pārskatāmā nākotnē noteikti piedāvās risinājumu arī šādiem mazāk izmēru uzņēmumiem, bet nu lielā mērā nu visi saprot, ka ir jāiet automatizācijas virzienā. Paldies jums un lai veicās pēc brīža droši vien būs arī klāts pirmie jautātāji. Šeit arī Visma paralēli veic savu izlozi no anketām, lai pēc tam varētu veiksmīgāk runāt ar saviem klientiem un saldumu grozu atbilstoši Ziemassvētkiem. Paldies jums, paldies!